Lietainais laiks apgrūtina ražas novākšanu un ir ietekmējis arī graudu kvalitāti. Bet kopumā lauksaimnieki par graudu ražu šogad nesūdzas. Turpina Artūrs Orševskis. Uz viena no zemnieku saimniecības Lazdiņa laukiem ir lielas ūdens peļķes. Uz lauka strādā trīs traktori, no kuriem divi uz ar zemi, lai ūdens iesūktos zemē, bet trešais baro augsni ar fosforu. Šis gads lauksaimniekiem ir bijis dabas radītu pārbaudījumu pilns. Sākot ar pavasara salnām un saliem, pēc tam ilgstošu sausuma periodu un pēc tam mums sekoja lielgraudu krusa. Un tagad ir augusta mēnesī, kad ir raža jāvāc un jāsēj nākošā gada raža, mums ir mitruma pārbagātība. Mūsu platuma grādos raža veidojas vasaras pirmajā pusē, bet nobriest otrajā. Vasaras sākums bija savs un līdz ar to zemnieki negaidīja labu ražu. Tomēr sausums to nav ietekmējis tik ļoti, cik mitrums, jo līdz augusta sākumam novāktie graudi bija labā kvalitātē. Tie apjomi, nu, netik daudz varbūt cieši, bet cik tā kvalitāte, jo graudi vienkārši ir gatavi vākšanā, ja viņi līst un līst un līst, netiek viņiem klāt, tad tā, nu, sevišķi tās maizes cepam īpašības pamazām zaudē. Graudi, kas novākti pēc 10. augusta, bijuši vien lobarības kvalitātē, jo lielajā mitrumā tie jau sāka dīkt, saka saimniecības Lazdiņa īpašnieks. Apmēram trešdaļa šogad novākto kviešu ir zemes pārtikas un lobarības kvalitātē, saka graudu vairumtirgošanas uzņēmums Latraps. Mitruma dēļ veidojas rindas pie graudu nodošanas punktiem, jo tiem nepieciešama kaldēšana. Kaldēšanas jauda Latvijā nav pietiekama, saka zemnieku saimes priekšsēdētājs. Un arī šobrīd uz lauka, ja kādam ir palicis, tā ir lobarība, vai tuvu vairs tūlīt vairs nebūs lobarība. Zemnieku saimniecībā Lazdiņi Dobeles novada Krimūnās augustā nolījusi piekdaļa no gada normas. Zemnieku saimes priekšsēdētājs teica, ka zina saimniecības, kur liela daļa labības nav un arī netiks novākta. Slapjajā zemē šobrīd arī sākas masveida tehnikas grimšana. Ceram uz nākošās nedēļas prognozes, ka saulīte spīdēs vairāk, tad arī varēs to novākt. Bet nu, tiem saimniekiem, kuriem ir vasaras kvieši, vasaras rapas auzes, protams, kad ir tā situācija ļoti, ļoti bēdīga. Vētras un krustas nestie postījumi nav būtiski, jo tie bijuši lokāli. Lai arī Lazdiņu saimniecībā 18 hektāru lauks nopostīts pilnībā, kā arī citi lauki ir cietuši par 30-40%. Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā saka, ka uz kopējā fona zaudējumi nav būtiska apmēra. Artūrs Orševskis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.